Laipni lūgti OneTech mācību kanālā. Šī ir 1C ERP programmas nodarbība par plānošanu, ko iesākām iepriekšējā video, kur aplūkojām plānošanas scenārijus, plānu veidus un plānošanas datu avotus. Tāpēc tagad varam pāriet pie plānošanas dokumentu veidošanas. Turpināsim iepriekšējā nodarbībā iesākto uzdevumu. Uzņēmumā tiek izmantot nodrošinājuma schēma. Ko tas nozīmē? Kādi citi varianti ir iespējami? Ir iespējams atdalīšanas schēma, kad primārais ir iepirkumi, un nodrošinājuma schēma, kad primārais ir pārdošana un ražošana. Šajā grafikā ir parādīts plānošanas nodrošinājuma schēmas piemērs no pārdošanas prognozēm līdz iepirkuma plāniem. Tas nozīmē, ka pārdošanas plāns pēc nomenklatūras ir primārais avota dokuments. Pamatojoties pārdošanas plānu, tiek veidot visi nodrošinājuma plāni. Var sākt ar apkopoto plānu, ar pārdošanas plānu pēc preču kategorijām. Pēc tam detalizēt pārdošanu pēc nomenklatūras. Tālāk, ja tā ir tirdzniecība pamatojoties pārdošanas plānu, uzreiz tiek veidots iepirkuma plāns. Ja tas ir ražošanas uzņēmums, pārdošanas plāns veido ražošanas plānu. Pamatojoties ražošanas plānu, var iegūt pusfabrikātu un materiālu plānu, kas būs nepieciešama produkcijas ražošanai, un šāda plāna dati tiek pievienoti iepirkuma plāniem. Sākotnēji tas var likties sarežģīti. Tāpēc vispirms aplūkosim vienkāršāko piemēru. Izveidosim pārdošanas, atlikumu un iepirkumu plānus. Ražošanas plānus aplūkosim citā tēmā, jo šim nolūkam būs jāapskata ražošanas un remonta apakšsistēma. Tātad mums jau ir aizpildīti visi nepieciešamie katalogi, mums ir scenārijs, mums ir plānu veidu un plānošanas datu avoti. Pārējām pie pārdošanas plāna veidošanas. Sadaļa budžeta veidošana un plānošana, pārdošanas plāns pēc nomenklatūras. Šajā bāzē jau ir plānošanas dokumenti izveidot, tāpēc apskatīsim, kas tajos mums būs jāizpild, kad veidosiet jaunu dokumentu. Dokumentā obligāti jānorāda scenārijs. Tiklīdz norādīju scenāriju, periods man ir automātiski aizpildīts. Atgādinu, ka periodiskums ir mēnesis, periodu skaits pēc noklusējuma ir 1. Tātad sistēma man piedāvā izveidot pārdošanas plānu vienam mēnesim. Pieņemsim, ka augustā es izveidoju plānu 24. gada septembrim. Papildus scenārijiem dokumentā ir obligāti jānorāda plāna veids. Šajā gadījumā mans plāna veids būs pēc avotiem. Atgādināšu, ka iepriekšējā nodarbībā mēs apskatījām, ka ir 2 plāna veidi pēc formulas un pēc avotiem. Tagad mēs aizpildām tabulas daļu. Tabulas daļu vienmēr varam aizpildīt manuāli ar pogu pievienot. Var izmantot preču atlases formu, var ielādēt no ārēja faila, teiksim, no kāda faila nokopēt un ievietot šeit informāciju. Taču mēs izmantosim citu iespēju. Mēs nevelti izveidojām avotus. Tagad mēs aizpildīsim tabulas daļu atbilstoši šiem avotiem. Tā kā iepriekš noteikumus nenoteicu, teicu, ka to var izdarīt jau dokumentā, tāpēc iestatīt noteikumu un aizpildīt. Pārējām uzreiz uz pilnajām iespējām, lai redzētu visu, kas mums ir pieejams. Tātad, ko mums šeit vajadzētu norādīt? Šeit mēs norādām daudzumu aizpildīšanas avotus. Tā kā vārds avoti ir daudzskaitlī, tas norāda, ka mēs šeit varam izmantot vairākus avotus. Mēs varam tiem norādīt dažādas zīmes, piemēram, saskaitīšanu un atņemšanu. Mēs varam šos avotus sagrupēt un izvēlēties, piemēram, kādu vienu, minimumu, maksimumu. Varbūt mums tie jāsaskaita un tā tālāk. Man pietiks ar vienu avotu. Mans avots ir pārdošana. Saskaņā ar mūsu uzdevumu es veidoju pārdošanas plānu, pamatojoties uz iepriekšējā perioda pārdošanas statistiku. Mani interesē faktiskie pārdošanas apjomi. Esmu izveidojis avotu un izvēlos to šeit – pārdošana. Tagad man jānorāda, par kuru periodu mani interesē pārdošanas apjomi. Šajā datubāzē pārdošanas ir, un tās ir reģistrētas par augustu mēnesi. Tas nozīmē, ka, ja es plānoju sastādīt plānu septembrim, man periods ir jānobīd par 1 mēnesi, jeb 1 mēnesi atpakaļ. Tāpēc iestatījumos norādījuši periodu nobīdi – -1. Ja nepieciešams, rezultātu var mainīt par kādu procentuālo daļu, palielināt, samazināt. Šeit tad norāda vai nu pluszīmi vai mīnuszīmi. Ir iespējams izmantot noapaļošanu un papildus atlases zemāk. Iedomāsimies, ka man interesē visa pārdošana, jebkuras organizācijas vārdā no jebkurām noliktavām, jebkura nomenklatūra. Tas ir, es ņemu pārdošanu augusta mēnesī, norādīju 1 mēnešu nobīdi. Tad ir jāizpild dokuments un apskatām rezultātus, kas mums ir sanācis. Tiešām par augustu mēnesi manā informācijas bāzē
ir pārdošanas, un atbilstoši tam ir aizpildīta tabulas daļa. Vajadzības gadījumā es, protams, varu šo informāciju labot. Varu šeit mainīt daudzumu, varu pievienot vēl kādu nomenklatūru. Tātad tas viss ir koriģējams. Plānošanas dokumentos mēs izmantojam statusus. Statusa mehānisms visbiežāk nav obligāts. Bet šajā gadījumā mums plānošanas dokumentos status ir vienmēr. Tas nozīmē, ka mēs tos nekur neieslēdzam vai neizslēdzam. Tāpēc mums ar tiem ir jāstrādā, un mēs strādājam ar statusiem manuāli. Kādam nolūkam ir paredzēti statusi, lai lietotājs pats varētu tos pārvaldīt. Tāpēc status maina manuāli. Dažos gadījumos tos tiešām var mainīt automātiski. To mēs redzēsim citos piemēros. Šajā gadījumā mēs to nedarām. Šeit statusus mainīsim manuāli. Tiklīdz esam pilnībā sagatavojuši pārdošanas plānu, ja nav nepieciešams iekšējs apstiprinājums uzņēmumā, tad es varu pārdošanas plānā uzreiz norādīt, ka tas ir apstiprināts. To arī darām, un tad es šādu dokumentu izpildu. Iedomāsimies šādu situāciju. Pieņemsim, ka esmu izveidojis pārdošanas plānu. Tad saņemu informāciju, ka dažiem nomenklatūras posteņiem mainīsies atlikums. Šobrīd nav svarīgi, kādēļ tas mainīsies. Varbūt gaidām saņemšana, varbūt kaut kas cits. Varbūt gluži pretēji tiks veikta nosūtīšana. Tātad es vienkārši zinu, ka atlikums mainīsies, un es gribu to ņemt vērā, sastādot iepirkuma plānu. Kas man šajā situācijā ir jādara? Lai to izdarītu, man ir jāizveido atlikuma plāns. Bet pirms tam man ir jāizveido plāna veids. Tas nozīmē, ka es izmantošu to pašu scenāriju, mācību scenāriju, taču man būs jāizveido plāna veids. Tātad vēlreiz budžeta veidošana un plānošana, iestatījumi un katalogi. Man interesē plāna veidi, atlikuma plāna veids man arī jau ir izveidots. Iepriekšējā nodarbībā apskatījām, kā veidot plāna veidus, tāpēc ilgi šajā sadaļā neuzkavēsimies. Nosaukums šeit būs vienkāršais variants pēc formulas. Izmantot atlikumu plānam. Summējošais un plāna veids ir gatavs. Tagad saskaņā ar šī atlikuma plāna veidu apskatīsim pašu dokumentu. Budžeta veidošana un plānošana, atlikuma plāns. Dokumenta atkal norāda scenāriju, mācību, norāda plāna veidu pēc formulas un plānoto atlikumu datums. Pieņemsim, ka es zinu, ka man šāda atlikuma būs 1. septembrī. Šeit uzreiz ielieku status apstiprināts un tabulas daļa preces. Preces man jau ir aizpildītas. Šeit izmantojam vienkārši aizpildīšanas variantu pēc formulas. Tāpēc redzam, ka iestatījumi ir atšķirīgi. Šeit ir jānorāda, kā aizpildīt nomenklatūras sastāvu un kā aizpildīt daudzumu. Varbūt vairāki varianti. Var izmantot formulu, var izmantot kādas patvaļīgas atlases. Nomenklatūras sastāvu var nemainīt. Tas nozīmē, ka tabulas daļa kaut kā jāizpild. Nomenklatūras sastāvs nav jāmaina, bet jānorāda tikai, kā tiek aizpildīts daudzums. Es sastāšu variantu, ka nomenklatūras sastāvs jāizpild no formulas, un tad jums būs jāprecizē šī jūsu izvēlētā formula lūk šajā sadaļā. Atgriezīsimies solīti atpakaļ un saglabājam šādu dokumentu. Pēdējais, kas man ir atlicis, lai pabeigtu uzdevumu, ir izveidot iepirkuma plānu. Atgriežamies informācijas bāzē. Izmantošu to pašu mācību scenāriju, bet man būs nepieciešams vēl viens plāna veids. Tātad budžeta veidošana un plānošana, iestatījumi un katalogi. Atkal plāna veidi. Tātad arī pēdējā plāna veidu esmu jau iepriekš izveidojis. Scenārijs ir tāds pats kā vienmēr, mācības scenārijs. Nosaukums pēc formulas. Vienkāršais aizpildīšanas variants, summējošais. Periodu skaits 1, papildus detalizāciju nekādu nenorādām. Tagad pārējām uz iepirkuma plānu. Budžeta veidošana un plānošana, iepirkuma plāns. Uzreiz uzlieku status apstiprināts, lai šo informāciju redzētu plānu sabalansētības atskaitē. Norādām scenāriju. Plānošanas periods ir septembris. Plānu veids pēc formulas. Tālāk jūs jau zināt aizpildīšanas mehānismu. Jums būs jādodas sadaļa aizpildīt preces, jāizvēlas formulu, kuru vēlaties izmantot. Tāpēc tagad dosimies pie mūsu galvenās atskaites – plāna sabalansētība. Tagad aplūkosim šo atskaiti.
Sadaļa budžeta veidošana un plānošana, budžeta veidošanas plānošanas atskaites. Šobrīd man interesē tāda atskaita kā plānu sabalansētība. Šajā atskaitē ir jāizvēlas scenārijs un jānorāda periods. Scenārijs ir mācību scenārijs, periods septembris, tātad nākamais mēnesis, un izveidot. Tāds mums ir izveidot visi nepieciešamie plāni. Paskatīsimies, kas mums ir sanācis. Šajā gadījumā redzam mūsu rezultāts. Kolona vajadzība plāni ir balstīta uz iepriekšējo periodu pārdošanu. Savukārt kolonai nodrošinājuma plāni vajadzētu sastāvēt no atlikumiem un iepirkumiem. Tālāk jūs jau varat pievienot citas kolonas, piemēram, plānotie gala atlikumi vai kādas citas, kas ļaus detalizētāk apskatīt pieejamo informāciju un tādā veidā veiksmīgāk pārvaldīt jūsu uzņēmumu. Tātad, rezumējot šajā nodarbībā apskatīto, mūsu uzņēmuma vajadzības ir balstītas uz iepriekšējā perioda pārdošanas statistiku, un šīs vajadzības mēs varam nodrošināt ar mūsu atlikumiem un iepirkumiem. Par ražošanu runāsim citās nodarbībās. Savukārt galvenās plānu sabalansētības atskaites priekšrocības ir resursu līdzsvarošana, plānošanas precizitātes uzlabošana, piekļuve aktuālai informācijai, riska samazināšana, izmaksu optimizācija, plānošanas stratēģijas efektivitāte, komunikācijas uzlabošana un saulaicīga problēmu identificēšana. Paldies, ka skatījāties un tiekamies nākamajās nodarbībās. Visu labu!